Re, viss ēters ir te! Ukrainas karoga noraušanas gadījumus Daugavpilī valsts policija pagaidām izmeklē kā zādzības. Vai tie bijuši naida noziegumi vēl tiek vērtēts? Plašāk no Daugavpils stāsta Dinija Jemeļjanova. Lai gan pie Daugavpils domes Ukrainas karoga joprojām nav, tas turpina plīvot izkārts no loga ēkai, kur agrāk atradusies pilsētas pārvalde. Pirms nedēļas šeit notika zādzība. Divi ļaundari karogu norāva. Pie Ludviga nama sastaptie garāmgājēji gan par to brīnās. Grūti pateikt. Principā viņš nevienam netraucē. Lai viņš karājas, kam patīk uzkarināt lekar. Es viņu neraušu. Ja uz manas mājas būtu, es arī neraušu. Karoga īpašnieks ir jaunietis Rihards Borskis. Viņš Daugavpilī dzīvo apmēram gadu. Rihards atbalsta Ukrainu un savu attieksmi paudis jau arī iepriekš, piemēram, ar karogu plecos staigājot pa pilsētas ielām. Blēžu rīcība viņu pārsteidza, taču notikušais nav nobiedējis. Es kliedzu, ka es saukšu policiju. Un es telefonā mēģināju reizē gan piezvanīt policijai, gan nofotografēt viņus, taču man neizdevās neviens ne otrs, un tad kaut kādu 20 sekundžu laikā karogs arī tika norauts. Viņi to izdarīja, viens palīdzēja otram uzkāpt uz pirmā stāva palodzes. Šis nav pirmais šāds gadījums Daugavpilī. Aprīlī valsts policijai ziņoja par Ukrainas karoga nozušanu pie apdrošināšanas aģentūras Balta filiāles Imantas ielā. Abos gadījumos turpinās izmeklēšana par zādzību vai piesavināšanos nelielā apmērā. Valsts policija visos šajos gadījumos vērtē, vai nodarījumos ir saskatāmas naida noziegumu pazīmes. Ja lai policija varētu juridiski un procesuāli pareizi pieņemt lēmumu un izmeklēt lietu, ir svarīgi iepazīties ar visām iesaistītajām pusēm, viņu sniegto informāciju, viņu motivāciju. Senākajā lietā aizdomās turamais ir identificēts. Raidījums de facto pirms mēneša jau vēstīja, kā kāds taksis Daugavpilī atzīstas, ka karogu norāvis pēc tam, kad viņa nokaitinājusi Ukrainas atbalstītāju saukļi kādā futbola spēlē. Valsts policija skaidro, ka ja izmeklēšanas gaitā tiek gūta pārliecība, ka notikušais ir naida noziegums, to var traktēt vainu kā vainu pastiprinošu apstākli vai jau piemērot citu kriminālu pantu. Nevienā, ne otrā karoga zādzības lietā to valsts policija vēl nevar apstiprināt. Svētdien norautā karoga īpašnieks vērtē, ka karoga zagļi šādi pauduši visdrīzāk atbalstu Krievijas agresijai. Karogs izkārts pirms diviem mēnešiem, bet nepatiku pret to garāmgājēji aktīvāk sāka paust pēc 9. maija. Bija izsaucieni, ka mēs esam fašisti vai ka Ukraina ir fašistiska valsts, cilvēki māja ar dūrēm vai arī klaigāja savā starpā, taču nekad neviens nebija iedomājies uzkāpt uz palodzes, lai nozaktu karogu otrā stāva. Rihards novērojis, ka Daugavpilī ir gan šādi cilvēki, gan Ukrainas atbalstītāji, taču daudz ir tieši tādu, kas savu viedokli baidās paust publiski, tātad šaubās. Tam piekrīt arī lektors Dmitrijs Oļehnovičs. Tikai daži indivīdi ir noskaņoti ļoti agresīvi. Lielākai daļai ir diezgan neitrāla pozīcija. Un es baidos no tā, ja pasliktināsies ekonomiska situācija, tā noteikti pasliktināsies, tad attieksme tomēr izmainīsies. Tāpat pasniedzējs prognozē, ka neapmierinātība augsto vidū, kas ar skaudību vēro to, kāds atbalsts tiek sniegts Ukrainu bēgļiem. Lai to novērstu, jāveicina dialogs, atgādinot un skaidrojot, kā un kāpēc valsts un valsts iestādes rīkojas atbalstot vienus vai sodot citus. Dinija Jemļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.